Kas tur ir? Tu jau divas nedēļas neatbildi uz maniem zvaniem, Armandi. Kāpēc? Kādiem zvaniem? Ko tu runā? Neizliecies par idiotu. Tev negaršoja vakariņas? Diāna? Jā. Lai tu vaļā, es tev šitādi nerunāšu. Ļoti labi. Tu neesi šeit, lai runātu. Bet lai klausītos. Ko tev vajag no manis? Kuš. Klausies. Redzi, es tev izteicu ļoti labu piedāvājumu. Tu to noraidīji. Tad es tev gribēju izteikt vēl labāku piedāvājumu. Taču tu man neatbildēji. Tā nu nekas cits man neatlika, kā teikt Oskaram, lai tevi savāc un atved pie manis. Man tev ir jauns piedāvājums. 2 miljoni. Tu esi sveiks un vesels. 2? Tu sākumā piedāvāji 5. Tā ir pilnīga krāpšana. Lai es tev atdotu visu, pie kā mans tēvs ir savu mūžu strādājis par tik mazu naudu. Aizmirsti. Skumi. Viss, kas tev palicis no tēva, ir nokauts cūkas un koks. Jā, es zinu par tavu netīro sētas biznesu. Tas noteikti ir ienesīgāks nekā tēsu pārdošana. Redzi, Armandi, es esmu gatava iet tālu, lai tiktu pie kārotā. Ļoti tālu. Varbūt tev pārliecinās tas, ko tu tūlīt redzēsi. Tikai nemēģini bēgt. Tu varbūt Oskaru neredzi, bet viņš tevi gan. Ejam. Tā ir industriālās plasmas rūpnīca. Pirms nedēļas viņi noraidīja man piedāvājumu. Tu taču negribi, lai tā notiek ar tavu tēvu kautuvi, vai ne? Labi.